Sveicināti skatītāji, esmu atpakaļ no reklāmas pauzītes. Šodien pie manis viesojas lektori, kā arī pasniedzēja Ieva Adams, multimākslinieks Arts Dzera, kā arī Latvijas olimpiešu kluba prezidents Raimonds Bergmans. Jā. Labi, turpinām raidījumu ar nākamo tēmu un aizkadrāju izstāstījumu stāstu par jaunieti, par vīrieti no Spānijas. Konkrēt šis kungs ir, kurš ir iztiesājies ar Google, caur Eiropas Savienības tiesu, par to, ka viņa informācija novecojusi tiek izņemta ārā no Google meklētāja. Un tad izstāstīšu šī skatītā jums šo nelielo stāstu. Šim cilvēkam bijušas problēmas saistībā ar finansēm tā tālāk, kaut kādus gadus atpakaļ. Bet šī informācija, protams, saglabājās Google, kā jebkas, ko tu ieliec internetā, tas paliek tur uz mūžu mūžiem. Apmēram tā arī ir. Vai kāds cits ieliek. Vai kāds cits ieliek. Tā arī var būt. Un šim cilvēkam bija liels problēmas turpmākajā dzīvē, jo, protams, ļoti daudz tiek informācijas iegūt par cilvēku, meklējot to internetā. Un, nu, tas viņam ļoti traucēja turpmākajā dzīvē, un viņš izdomāja, ka ir jātiesājās un šo tiesu uzvarēja. Un panāca to, ka Google izņem šo novecošu informāciju ārā. Un tad jautājums tāds, nu, kāda cilvēkiem rīkoties, teiksim, pie mums šajā situācijā, jo gan jau ir nemazums tādi cilvēki, kam ir bijuši kādreiz kādas likstas, kuras ir pieejamas publiski, un šobrīd tas traucē dzīvot. Un kā jau Raimonds teica, šis ir precedents. Jā. Es nezinu, ka būs neviens vēl mēģinājums kaut ko tādu izdarīt. Un ja es pareizi sapratu, tas ir Eiropas Savienības, jā. Tā kā ietvaros noticies, tad būs vēl noteikti raksti. Ļoti daudz. Tas ir tāds tikai... Tas tā tiesas precedents, nu, ja tā viens tā dara, nu, tad visi, tad sanāk tagad visi tie noziedznieki, par kur tiesa prāvām ir rakstīts avīzē un nopublicēts internetā, tad tas viss viņam droši vien traucēs dzīvot tagad. Nē, es pieņem, ka varētu būt runā par tikai tādu faktu mainīšanu, kur ir kaut kāds konkrēts finiša datums. Teiksim, lūk, cilvēks ir atmaksājis savu parādu un kopš tā brīža, nu, tipa kā atsēdējis. Viņš savu ir atsēdējis Google'ā. Nu, piedod. Atkarājies Google'ā. Sešus gadus nosēdēja Google'ā. Šajā dienas rakstā arī minēts tas, ka nu, Google tik vienkārši negribēja pieļaut to, un viņi iesniedz pretprasību tiesā, tā kā apelācijas prasību, kur netika apmierināta. Tā kā vienmēr milži neuzvar. Bet, laikam, jāsāk ir to vispār, ko likt tajā internetā, nu, lai es tam nenonāktu. Viens ir tas, ka kāds par tevi kaut ko ieliek, otrs ir tas, ka tu apzināti liec iekšā kaut kādu personīgu informāciju, kur tu esi bijis, ko tu esi darījis, kas tev vēlāk var atspēlēties. Zini, kā ielikt? Google kaut ko. Google? Jā. Es, piemēram, nezinu. Es tur vienkārši nokļūstu visu laiku. Kaut kā, jā. Jā, jums ir, jūs esat kāds cits ieliek. Jūs esat kā es paši ierakstījuši savu uzvārdu meklējuši, kas tur atrodams ir. Jā, laiku pa laikam, taču un tā morālā pašapmierināšanās noteikti. Ir tāda rīta, ka tu tā nezinu, kas tu esi. Tāda par sevi tā ir. Nē, seriāla paraugiem. Nu, ko es esmu interesantāko ieraudzījuši, ja to kūlē savu vārdu nozvārdu? Ko tu esi atradis? Nē, man tas palīdz dzīvot, jo parasti, kad man žurnalisti prasa kaut ko, kā man ierakstīt vai kādu bildi, es saku, ierakstīt Google man vārdu un paņemiet labāko, kādu jūs tur atrodiet. Nu, ideāli. Lai man nav pašam jāņemās, jāsūta pa e-pastiem, kādu es tur gribu redzēt, es saku, ierakstīt, paņemiet un gan jau būs labi. Tā viņš gan necels prasības, viņš uzticās Google'iem, ka viņš tur visur smuks. Tāpēc tu, ko tu tur mēģināt, nu, daudz dažādas kļūdes, tie man arī bija jāraksta, kad bija palīdzīgs nopublicēta ziņa vienā no mēdījiem, kas bija pārpublicējuši kaut kādu avīžu rakstu, kad Raimondam Bergmanim pieder lielākā kaktus kolekcija valstī. Nu, tad un tur tā bija... nav? Jā, vienīgi. Tad nav neviens kaktus mājā. Jā, un tad nu, tā ir. Un tad izrādījās, ka bija sajaukuši. Tur bija pavisam cits cilvēks, bet... Mm. Nu, man vienkārši es tajā brīdī, kur tam cilvēkam bija tik daudz gadu, ka es vēl nebiju pat piedzimis, bet nu, tajā brīdī neviens to nepārbauda. Un tā jau ļoti bieži notiek. Tā kā, es, man liekas, man ir nosaukuši vismaz sešos vārdos. Ainās esmu bijis un Olafs, un kas tik es neesmu bijis, bet... Kā var tik līdz Olafam? Oburts ir, jā. Tā kā, nu, jā, nē, nu, tas jau... Bet, nu, protams, kad rietumu sabiedrībā jau
šie tiesa precedenti ir daudz lielāki un summas lielākas, un līdz ar to arī viņi ir ieinteresēti un šos lielos apzināti viņiem mēģina kaut kādīgi ieriept un iegriezt, lai no viņiem iztiesātu tās lielās naudas. Jums kā publiskiem cilvēkiem jums būtu kāda informācija, ko es zinu, kas ir mātei Google'ai saucamajā, ko es negribētu, lai viņi tur atrodās? Arī, protams, kaut kāda novecojas informācija. Nē, man teiksim, interesē tikai tādu lietu, kas saucās, vai tas attiecās arī uz komentāriem, piemēram. Jā. Ievādams ir mauka? Nē, vairs nav. Tagad izņemiet ārā. Tā nevar. Pa katru komentētāju tiesas procesu. Ievādams ir transvestīts. O, nē, nav. Opa. Kaut kā tā. Tādā pajā galēji. Komentāri, kamēr viņi ir anonīmi, viņi jau varbūt kādu grib, mēs neko nevaram mēs izdarīt, un par to jau daudz arī tagad lauž to šķēpes, bet, nu, jā, nu, kādreiz vajag, ja tev, nu, vajag kādu asinu uzsist, vai kaut kā tādu paņem tiešām palas komentārus, tad uzreiz ļoti labi paņem. No tev kā sportistam noteikti tas varētu būt. Nē, nu, tur ne tikai kā sportistam, tā kā tur visādi ir. Jā, es pat dirdēju, ka ir tāda izrāde, kur viņi sastāv no komentāriem, no kādiem rakstiem. Bija kaut kāda performance, kaut kas tam līdzīgs. Tev? Ja nemaldos, bet nebija pat dās teātu mazajā zālē vai nacionālā teātu mazajā zālē, kur cilvēki varēja nākt uz izrādi, viņi varēja vai Twitterī vai kur rakstīt, un tad aktieri to uzreiz lasīja, ko uzrakst. Es zinu, ka tāds projekts eksistē, bet vai viņš tika realizēts? Ja nemaldos, viņš tika realizēts, es pat tādu dzirdēju. Varbūt skļūdos. Bet visā tā ziņā visi šitā te Googles un Facebook un vispār sociālo tīklu padarīšana tik ārkārtīgi daudz laika aizņem. Kādu laiku var, protams, to tā kā pārbaudīt un apskatīties, kā tas viss funkcionē, bet ja mēs gribam tiešām tā pilnu krūti padzīvot vēl tos nedaudzos gadus, kas mums ir iedot, varbūt, kad nevajag tomēr sēdēt tajā Google un skatīties, kas tev par tevi tur rakstīts. Tas konkrētais piemērs jau bija par cilvēku, kuram acīm redzot, tas traucēja biznesu tālāk. Tā domāju, tas, viņš iebremzējās kaut kur savā dzīvē, un tāpēc viņš tam pievērsās. Bet, lai es ietu un uztrauktos par to, kas rakstīts ir Google, nu tiešām nē. Mhm. Šodien tieši Irā izlasīja anekdoti, kas ļoti atbilst šai tēmai, nu sociālajiem tīkliem tajā skaitā. Sēdēju Facebookā un tad domāju, sasodīts, es taču izniekoju savas dzīves un jaunības labākos gadus. Aizvēru un aizgāju skatīties filmu. Ir tik daudz iespēju darīt visādi latvijas sakot. Iespēju ļoti daudz ir. Jā, tie arī otrs jautājums, kas medijos tika aprunāts daudz, ir par to datu saglabāšanu. Ko es jau minēju, ka, nu, vai ir jāpiedomā pie tā, kāda informācija tu liec iekšā, teiksim, visādos portālos, vēl kaut kur prasa tavu personas kodu, prasa nedod Dievs varbūt tavu bankas kontu vai vēl kaut ko. Nu, ir tādi gadījumi bijuši, jā, un tad ir neģeļi, kas to izmanto un krāpnieki. Nē, nu, tāda būs vienmēr. Mm-hmm. Tāda būs vienmēr un tos nekad neizskaudīs, bet... Ja vairāk dzīvam ir tev video, vairāk viņi tur pārceļās dzīvot. Bet ja tas atvieglo, piemēram, man nopirkt biļeti, apdrošināšanu un daudz citas lietas. Es domāju, es droši vien riskēšu, jo nu, katru reizi es neiešu uz apdrošināšanas aģentūru, tikai tāpēc, lai es nenopracētu savu personu datus. Nezinu, man tā liekas, ka tas, nu jā, bet no to cilvēku, kas mēģina šos lietas izmantot, ir jā, nu, tas jau neizbēgām vienmēr būs. Un kā kaķis un zaķis un vilks un zaķis ir, tā arī šī lieta būs droši vien. Vēl viena anekdota atcerējos. Kur aiz tur cirpēja? Tieši tā. Jā, kur aiz vēl viena anekdota šajā sakarā. Sievai nozag kredītkarti, un vīrs neaizgāja uz policiju, paziņot par to, jo zaglis tērēja daudz mazāk nekā sieva. Perfekti. Diezgan realistiski dzīvē dažādi. Jā? Jā, nezinu par to, cik kuram tas sievas tagad tērēja. Parunājam par muzeju nakti vēl. Šajās brīvdienās ir tāds diezgan liels pasākums un gadskārtējs ar nosaukumu muzeju naktis ar mērķi tuvināt cilvēkus mākslēm kultūrai. Un kā jums šķiet ar šādiem projektiem, panāk vēlamo efektu un cilvēki vairāk interesējās par kultūru, par mākslu, par muzejiem, par to pašu, teiksim, iet uz sājumu, skatīties, kā tur izskatās un tā tālāk? Jā.
viennozīmīgi. Pie tam jāņem vērā, ka latvietis ir tāds jau piedzimis mākslinieks. Un viņam interesē viss, kas ir saistīts ar mākslu, kultūru, tādām sabiedriskām aktivitātēm, dzejas lasīšanas un teātri un operas. Un, ja mēs paskatāmies, cik daudz ir izrādes kopumā, gada laikā, pa visiem Latvijas teātriem, un mēs esam Eiropā noteikti esam rekordisti. Uz cilvēku skaitu iedzīvotāji, jā? Jā, un es pats pagājušajā gadā biju divas reizes Peterburgā, un mēs braucām pirmajā reizē uz muzeja nakti, un otrajā reizē viņiem ir tāds galerija naktis. Mēs arī piedalījāmies ar vienu projektu tajās galerija naktīs. Un tur jau ir tas pats, tikai tur vēl ir tā vēl saorganizēts, tur ar autobusiem vēd, tur no viena muzeja uz otru. Nu, kā Peterburga arī pietiekoši liela ir. Bet tur tieši tāpatās, tā mākslas un kultūras baudīšana, ja vēl ir apvienojama ar labu laiku, ja ir silts ārā un ir laba kompānija, nu, vairāk vajadzētu tādus pasākumus rīkot. Tad var pastāvēt 4 stundas pie medicīnas muzeja rindām. Lai nav jāstāv tās 4 stundas. Tu esi stāvējis, ja? Nē, mēs vislabāk. Nē, ir tiešām, jā, es divi muzeji, kad ir tas bija Valsts mākslas muzejs, pašlaik ir rekonstrukcija un medicīnas, kur mēs vienmēr ejam ar skumjām acīm garām ar bērniem, bet nu, tas ir, nu, to diez vai var izstāt. Lai gan arī citas darbības notiek šajā muzeja naktī, un arī tur ir rindas, kā piemēram Zvaigznes ABC grāmatnīcām. Es domāju, ka vismaz Biķernieka ielā nebūs rinda, un nopirksim vēlamās grāmatas ar atlaidi, tad diemžēl mēs vīlāmies, un rinda bija diezgan liela. Nē, tas ir, protams, man ir atmiņā, piemēram, mums trāpījus. Kad bija muzeja nakts Maltā, un tad Valetā ir ļoti, nu, viņa pat pa sevi jau ir vēsturiska vieta un interesanta arhitektūrista, bet tad es tur lielajā baznīcā, muzejā vienlaicīgi, es redzēju Caravaggio gleznas, kuras es droši vien nekad netiktu klāt, neizstāvēt ikdienā, bet tā, tur tiešām nebija rindas, un tur diezgan raiti tas viss gāja, un, nu, jā, es varēju redzēt klātienē šīs 15. 16. Gadsimtā zīmētās gleznas, kas ir ļoti, ļoti palikuši man atmiņā. Un mēs ne tikai to, bet mēs daudz lietas varējām apskatīt. Tur arī ejas maks bija pa... Nē, tur pilnīgi brīvi tāpat nekādi, tas viss. Nekāds, tas arī viens no tādiem pozitīvākiem, ka jā, kad nav nekādas ejas maks, vienīgais tās rindas arī, ko es novēroju iepriekšējos gados, viņas ir milzīgas. Un tur jābūt tiešām pacietībai. Kādam kraķītīm līdz un desmēzē, un tad var stāvēt un staigāt. Nē, jau visās. Dažās vietās tādas raita tā apskati, bet, nu, protams, ir daži muzeji, kur ir ļoti, ļoti aizraujoši vēl papildus tā programma, ko viņi ir izveidojuši patstāvīgai ekspozīcijai. Un līdz ar to tad arī cilvēki rāvis. Bet saka, man liekas, numur viens visā šajā lietā, es nezinu kāpēc. Bet ir medicīnas muzejs, es to nezinu. Nevien. Tiešām. Jā. Kaut kā naktis saistās. Un... Šausmas. Jā, jau no atdzīvojās. Bet tad, nē, tas ir, tu domā, tu domā anatomikumu vai ko domā? Nē, medicīnas muzejs, tas, kas ir, nu, blakus Krievijas vēstniecībai. Tu neesi bijis. Vēl varētu pieņemt, paņemt morgu klāt. Es neesmu bijis, jā, patiešām. Ārprāts. Nu, tad, muzeja naktī var aiziet, apskatīties, noeja garām, tad tu redzēsi tur. Nu, vismaz tur vien... Aizbraušu ar riteni. Tur, kur ir tāds. Bija vien brīdi, tad vien brīdi bija tajā muzeja naktī, bija tā akcija pāris gadus atpakaļ, ka vajadzēja savākt tās uzlīmītas. Tad gan man nepatika, jo tad cilvēki vienkārši skrēja. Jā, viņi skrēja ķekšu pēc. Tas man tik izteikti bija. Tas bija ļoti izteikti. Bet šāda akcija, cik es šobrīd lasotu par šī gada muzeja nakti, tur arī buklets ir, ka nav nekāds uzlīmes jāvāc. Nē, tas bija baigi izteiks, un tad, tas ir ļoti labi, ka ja tad, nu, tiešām tur sit no kājām, no vienkārši izskrien to muzeju, dabūn to uzlēmu, un tad lielās, nu, cik tev ir tā kā, nu, kara laikā, cik tu esi lidmašīnas notriec, cik tu esi arī tos muzejus, bet no, jēgas no tā nekādas, jo tur, nu, Labi. Bet ja tu esi ar kaķeni notriecis? Ar kaķeni. Jā, bet teiksim... Vai ar kucēnu? Jā, kungi, jūs negribot atbildējāt uz jautājumu, ko mēs vienā tādā smalkā dāmas saviedrībā uzdevām Vasiļa Vistādes atklāšanas priekšvakarā. No Aleksandrs Vasiļos atbrauc uz Līšķās smalkas muzeju ar savu kārtējo brīnišķīgo izstādi. Un man ir zināms aizdoms, ka tas tusniņš, kas notiek izstādes atklāšanas brīdī, tad, kad pats Vasiļos tur ir iekšā un saņem buķas un puķas, ir veidojis vairāk paša Vasiļeva un tā sacīt, svietskaja hroņika dēļ, ja, nevis paša pasākuma dēļ. Un katrā ziņā stāvot tur un pīpējot pie mūrīšu, mēs ar meitenēm domājam,
Nē, nu fantastiski. Vat kur vēl Latvijā cilvēki stāv 35 minūtes pie aizslēgtā muzeja durvīm un gaida, kad beidzot viņas atvērs? Un te parādās atbilde. Tomēr ir vēl arī citi pasākumi, kur nāk nevis tādēļ, lai sevi parādītu. Jo zini, ko darīja pārsvarā cilvēki? 85% cilvēku. Viņi ienāca, izskrēja godu apli, viņi nepaskatījās īsti neko, viņi nedod divus nelasīja tur, kas uz plāksnītēm rakstīts. Mm-hmm. Nē, tas viņus neinteresē. Nopauzēja fotogrāfiem, iedev buču vaseļiem un aizskrēja prom. Viss lieta darīt. Ķeksis. Tikai bez rimbulīšu uz atloku. Mm-hmm. Nu, fotogrāfija bija. Tas pats rimbulīts, ne, ka tu esi tajā pasākumā bijis, vai ne? Jā. Un kaut kādā tur portālā iekļuvis Milžu galerijā. Arī runāju. Jā, runājot par Rīgu 2014. Kā galvaspilsētu, un tas arī sasaucās kopā, un tā ir lieliski iespēja taču parādīt arī, kas mums ir. Jo nemaz mums pilsētas viesi, es domāju, ka būs Rīgā. Viņi jau ir Rīgā. Viņi ir Rīgā un ļoti daudz. Ostā šodien apskaties, kāds ir vienāks. Jā, starp citu, lielāka Osta Konkordija ienāca, jā? Tas milzenis. Viņš katru gadu nāk. Bibliotēku mēs neesam pabeiguši. Itāļu. Muzejs mums ir uz rekonstrukciju, nu tā kā, jā. Zoodārs strādā. Jā, Zoodārs, nu, būtu cerīgi, būtu tiešām, es nezinu, kā to varētu, varbūt šeit no šeienas izskanēs un palīdzēs, varbūt tiešām mūsu valsti saņemsimies un padomāsim, ka varētu atgriezt arī zīloņus kādreiz atpakaļ un uzcelt viņiem to māju. Man milzīgākais gandarījums bija, ka manā bērnībā bija šīs žirafes, mm-hmm. un tad viņas nebija, un tad, kad viņas atklājies, bija viens no pirmajiem, kas skrēja skatīties, jo tās ir bērnības atmiņas, un es domāju, šis zīloņi esamība mūsu zoodārziskā dārzā ir arī bijusi vienmēr, un vajag būt priecīgs, ja mēs varētu Man atrast. Patīk, kā tā žirafa māja ir uzbūvēta, ka tu var buču saņemt no žirafas, gan stiklus pa vidu, bet ka tev galva ir te. Nē, un mums nav, viņš tiešām ir ļoti kompakts un skaists un foršs un nu, protams, ka mums nevaram izvērsties tā kā, piemēram, ir Berlīnas zoodārziskais dārzs, kuras ar bērniem bija un bijis ļoti priecīgs. Un, vispār man tāda neliela tāda negluža aizraušanās, bet ceļojoties tā es atcerējies, ka es gandrīz lielā daļā no tajām zoodārziskajiem dārziem, kas ir sadraudzības tāda vai palīga vai sadarbības dārza ar mūsējo, esmu bijis, tā kā man tāds baigais prieks. Jā, gribēju man tev pajautāt vēl saistībā ar šīm muzeja naktīm. Ir kaut kāda pasākuma saistībā arī sportu? Jā, parlamentā būs Latvijas olimpiešu. Kas tur būs? Tur būs daudz, būs dažādi, būs šīs lietas, ar kurām kopā startējot, viņi ir iegūši šos cēlmetālus, būs sportisti. Tā kā, es domāju, jo parlaments kā pats, kā pār sevi ir izsaucis parasti lielu interesi no skatītājiem. Nu, tad tā vienkārši tik nevar parasti. Viņu piepildot vēl ar šiem sabiedrībā zināmajiem un prieku nesošajiem cilvēkiem, droši vien būs vēl lielāka šī interese par šo lietu. Un varēs sastapt un droši vien iegūt arī autogrāfus un iespējams. Es gan nezinu, to es tiešām nezinu, vai būs iespēja iegādāties jauno foto grāmatu aprakstu par Soču olimpiskajām spēlēm, kā ir gājis un tādas ļoti jauna grāmata ir Latvijas Sočos iznākus. Un iespējams, ka arī to varēs tur iegādāties, bet es to nevaru apgalvot, jo es tiešām to nezinu. Bet zinu, ka viņi ir izdot un iespiest. Bet jā, nu būs jā, un tādas iespējas ir, un šie sportisti būs taustāmi, pieejami. Droši vien būs šeit olimpiskajos tērpos, un tā kā droši. Un laiks būs labs galvenais. Un laiks būs labs, jā. Soli, taču tāda klimata soli kā Spānijā, pēram, jā. Nu, ne gluži. Nu, būšā cilts ar 30 grādiem. Nu, tāda laba Latvijas vasara, jā. Labi, draugi, miļie. Ir nu, jāatradās no jums, jo redzījuma laiks ir izskanējis. Tā kā skatītāji vēl jums baudīt mākslu un kultūru. Nelādiet to garām, nesēdiet Google, ejiet uz muzeju, ejiet baudiet mākslu. Un sportojiet. Un sportojiet. Nopļaujiet Mauriņu. Es gan sanācu politiku. We'll be right back.